Mīļais skatītāji, paldies par redzēšanos! Bez tevis Latvijas simtgades filmu programma nebūtu iespējama. Artūr, vai negribi arī kaut ko pateikt? Un tev paldies! Bille! Paldies! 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 Un jūs, jaunais cilvēks? Paldies, paldies! Ļoti jauki! Paldies! Par vairāk nekā 300 tūkstošu skatītāju kinozālēs, par aplausiem, ovācijām, par tūkstošiem patīk un komentāriem internetā. Aicinām tevi vēlreiz ieņemt vietu zālē un noskatīties visas Latvijas simtgades filmas 8. decembrī kinoteātrī Splendid Palace. Paldies par redzēšanos!